Vai tu balsosi pašvaldību vēlēšanās? A par ko balsosi? Rēzeknē gluži tāpat kā daudz vietas citur Latvijas novados un pilsētās vēlētāju aktivitāte šogad ir lielāka nekā pagājušajās pašvaldību vēlēšanās. Jau laikus trīs dienas pirms vēlēšanām savu balsi kādai no 11 partijām atdeva 2780 pilsoņi, jeb 12% iedzīvotāju. Pilsētas centrā sastaptie rēzekneši nav gatavi stāstīt par ko balsojuši, bet tie, kuri tomēr atklāja savu izvēli, lielākoties atbalsta līdzšinējo pilsētas priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču ar partiju Saskaņa. Ja, za. Bartaševiču būtu galasavēts. Es par Bartaševiču balsošu. Kāpēc? Tāpēc, ka man viņš patīk. Kāpēc? Kāpēc gan par viņu, lai nebalsotu? Es nesaku, ka nevar. Cilvēks viņš nav slikts. Daudz pilsētā ir izdarījis. Nedzer, neko sliktu nedara. Ieliec jebkuru citu vietā, un tas arī savas tiesības izmantos kā priekšrocību. Mēs jau pieredām pie viņa. Viņš nav slikts. Viņš zina savu darbu. Meitiņa katrs darīs pa savam tā, ka problēmu šeit nav. Viņš ir bijis divus termiņus, lai ir arī trešo reizi. Vai jau nobalsojāt pašvaldību vēlēšanās? Jā. Par ko nobalsojāt? Noslēpums. Noslēpums? Ok, jā. Tad jautāšu savādāk. Vai jums liekas, ka mūsu līdzinājies mērķis paliks samatā, ja jā, kāpēc un kam vispār būtu jāmainās vai nebūtu jāmainās pilsētā? Es domāju, paliks, jo viņš ir ļoti labs. Ja domāju, šo nadējuši. Nada, un neplahoj. Es domāju, ka jā, es ceru. Vajag, viņš nav slikts, viņš daudz ir pilsētā izveidojis. Es šajā pilsētā piedzimu, uzaugu, es domāju, ka uz viņu var paļauties. Nozinu, laikam par zaļījumu. Jā, un vai ito brēža pulsāts vadē, bet tevi apmīrināja, jā vai nā, i par ko jā vai nā? Nā, es izadziļinājos tā īsti. Nu, man ir ar ko nozadarbotas, tu man pagaidām neizadziļināju. Ja man pagaidām dzīvot, netraucies par viņu toži kaut kā. Par ko balsosiet? Par kaimiņu, par Leonardu Vicevišu. Kurš tas ir saraksts, kas par partiju? Tas ir ceturtais saraksts. Jā, kāpēc tieši šis saraksts? Teik, viņam programma ir ļoti forša un vispārībā cilvēki arī tur ir ļoti labi. Ko jūs varētu pateikt arī par šī brīža Rēzeknes vadītājiem, un vai jūs cerat, ka tomēr viņi mainīsies? Nu, vispārībā priekšsēdētājs jau varēja palikt tas pats, ja viņš tāpat kā Rīgā Ušakovs ir ļoti labs, un pilsētā tomēr ļoti daudz, kas izdarīts ir, ja? Tomēr es sakoptā pilsētas vizuālā tēla slēpjas vairākas problēmas ekonomiskā izaugsmē. Starp lielākajām Latvijas pilsētām Rēzeknē ar vien ir augstākais bezdarba līmenis, marta beigās tas sasniedza 15%. Tieši darba vietu trūkums ir tas, kas mudina rēzekniešus domāt par krasākām pārmaiņām pilsētas vadībā. Должно поменяться, должны сделать это. Ir jāmainās, jāslabo trotuārus beigu beigās un jāizturas labāk pret cilvēkiem, jārada jaunas darba vietas, ir kaut kam jāmainās, noteikti ir jāmainās. Vai tas ir iespējams ar šā brīža valdību Rēzeknē? Viņi jau to dara, es neteiktu, ka nedara. Manuprāt, trotuāriem ir jāslabo arī, ceļu stāvoklis ir tās kā ir un. Nu, ko, manuprāt, arī darba vietu vajadzētu to skaitu palielināt, jo, nu, tādēļ arī brauc projām cilvēki, ka nav kur strādāt. Vēlēšanu iecirkņu pārstāvi novēroja, ka šajās pašvaldību vēlēšanās salīdzinot ar iepriekšējo pieredzi iedzīvotāju izvēli veica atbildīgāk, vērtējot ne tikai cilvēku personības, kas iekļautas noteiktas partijas sarakstā, bet arī to, vai līdz šim vadošo spēku izteiktie solījumi izpildīti.